lēmumiem. Presas konferences noritēja sekojoši. Sākumā vārds kopsēdes dalībniekiem, atsākot ar ministru prezidentu. Pēc tam žurnālistiem būs iespēja uzdot jautājumus. Sākam presas konferenci. Vārds ministru prezidentam Krišānam Kariņam. Paldies. Labdien visiem. Pirmais es gribētu izteikt ļoti nozīmīgu un lielu paldies. Protams, mūsu mediķiem, mūsu policistiem, mūsu neatliekumām brigādēm, kas strādā tieši frontes līnijā. Un ne tikai paldies visiem par šo pašaizliedzīgo darbu, bet es īpaši gribu arī pateikties sabiedrībai kopumā tiem cilvēkiem, kuri apzinīgi ļoti seko līdzi un ievēro visus noteikumus, kurus mēs esam noteikuši, lai ierobežotu COVID-19 izplatību mūsu valstī. Ir ziņa tāda, ka mēs ar kopīgiem spēkiem šobrīd esam piebremzējuši, esam apturējuši šīs slimības lielāku izplatību mūsu valstī. Bet, protams, mums vēl ir viens labs ceļš ejam, lai mēs varētu panākt būtisku samazinājumu, kas ir mūsu visu mērķis. Arī īpaši mums visiem jāatceras, ka šobrīd pasaulē izplatās arī Latvijai konstatēti jauni lipīgāki un tātad bīstamāki šīte slimības celmu paveidi. Tas nozīmē, mums jābūt īpaši modriem un mums ir jāturpina sekot visus ierobežojumus. Mums nevajag pulcēties, mums nevajag iet pie draugiem šobrīd, nemaz nerunājot par domu, ka vēl kaut kur ceļot. Kā visā pasaulē ceļošanas ierobežojumi kļūst aizvien būtiskāk arī, ja ir cilvēki, kas ir iedomājušies, ka šis būtu laiks vēl papildus kaut kur doties, silts ieteikums būtu to nedarīt, īpaši ņemot vērā šo jauno, vēl bīstamāko pandēmijas vai šīs slimības paveidiem, kas ir arī īpaši ārpus Latvijas šobrīd izplatīti. Bet vēlreiz paldies visiem par ieteikumu ievērošanu. Tas iet pareizā virzienā un mums tik tā ir jāturpina kopīgiem spēkiem. Šodien valdībā mēs pieņemam vairāk sīts izskatījām, mēs divas lietas gribētu izcelt. Viens ir tas, ka mēs apstiprinājām labklājības ministrs Ramons Petrovičs piedāvāto rīcības plānu, kā apturēt COVID izplatību tieši mūsu sociālās aprūpes centros. Par to tālāk skaidros arī mūsu labklājības ministri, bet šeit es gribētu arī uzsvērt to, ka mēs valdībā regulāri sekosim līdz nākamreiz pēc divām nedēļām uzklausīt, kā šis plāns tiek ieviests, kādi rezultāti un kas iespējams vēl valstī būtu jādara, lai ierobežot šajos centros šīs slimības izplatību. Un arī šodien valdība konceptuāli vienojās ar Latvijas Banku, Latvijas Darbdevēju Konfederāciju un Latvijas Tirdzniecības Rūpniecības kameru par mūsu plašo vai mūsu uzņēmēju atbalstu iespēju paplašināšanu. Šodien panākt konceptuāli vienošanās, gaidāms, ka ceturtdien mēs tad varēsim apstiprināt konkrētu redakciju, kas atļautu vēl lielākam uzņēmēju lokam pieteikties un saņemt arī valsts atbalstu šajos ļoti grūtajos un izaicināšos laikos. Paldies! Lies paldies, un šai brīdī lūdzu vārds veselības ministram Danielam Pauļutam. Labvakar visiem. Es pievienošos ministra prezidenta teiktajam par paldies. Paldies visiem tiem cilvēkiem, kas samierinās ar drošības prasībām, ar tiem ierobežījumiem, ko tie uzliek mūsu visu dzīvēm. Es ļoti labi saprotu un apzinos, cik liela pacietība, izturība ir vajadzīga, cik daudz grūtību ir jāpārcieš. Gan vientuļiem sirmgalviem, gan ģimenēm ar maziem bērniem, kuri nevar iet uz skolu, ar cilvēkiem, kas ir palikuši bez iztikas līdzekļiem, kuri nevar normāli strādāt un daudzām citām sarežģītām dzīves situācijām. Pēc daudz nedēļu garumā saslimstības pieauguma mēs esam situācijā, kad saslimstības pieaugums ir apstājies. Vēl vairāk mēs redzam pirmos uzlabojumus. Mums gan ir jāapzinās, ka ja šis te saslimstības samazināšanās temps turpmākajās nedēļās būtu tāds, kā mēs to redzam pēdējo nedēļu vai divas,
tad mēs varētu nonākt līdz līmenim, kas ir šie 200 saslimušie 14 dienu laikā uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju, kuru Eiropas eksperti un Latvijas eksperti atzīmē kā kritisku robežu, lai runātu par kādiem atvieglojumiem ierobežojumos. Šo robežu mēs varētu sasniegt pēc aptuveni pusotra mēneša. Mums būs vajadzīga ļoti liela pacietība. Līdzīgi kā Vācijas amatpersonas, citu valstu amatpersonas, arī mums būtu atklāti Latvijas sabiedrībai jāsaka, ka pie normālas dzīves mēs nevarēsim atgriezties vismaz tuvāko pusgadu. Tam priekšnoteikums ir radikāls saslimstības samazinājums, kurs ies roku rokā ar vakcinācijas masveidīgu pieejamību Latvijas iedzīvotājiem. Šī vakcinācija būs iespējama tādā tempā, kā mēs saņemsim vakcīnu kravas no vakcīnu ražotājiem, un šis vakcīnu portfelis, kur mēs esam pasūtījuši, ir vairāk nekā pietiekams un plašs, bet, protams, ka visu nosaka tas, kādā tempā vakcīnu kravas Latvijai var piegādāt. Kamēr mēs turpinām ievērot šos drošības pasākumus un ierobežojumus un samierināties ar šo grūto realitāti, mēs paralēli strādājam pie vakcinācijas projekta sagatavošanas. Šodien valdība kārtējo reizi atbalstīja veselības ministrijas priekšlikumus un atbalstīja pātrinātu vakcinācijas projektam nepieciešamās informācijas tehnoloģijas sistēmas izstrādes gaitu. Tātad mums tika dota atļauja pātrinātā kārtībā pasūtīt šo informācijas tehnoloģijas sistēmu. Mēs to darīsim visciešākā sadarbībā ar Latvijas IT industriju, atklāti, profesionāli, pamatojot savu izvēli par labāko piegādātāju, lai sabiedrības pārliecība par to, ka mēs rīkojamies jēgpilni un lietderīgi, nekādā veidā netiktu apšaubīts. Tāpat es gribu arī pasvītrot to, cik svarīgi šobrīd ir veikt nepieciešamos pasākumus dažādās dzīves jomās, gan attiecībās sociālās aprūpes centru situācijas uzlabošana un sagatavošanos vakcinēšanai, par ko runās labklājības ministri, gan attiecībā uz pārvietošanos sabiedriskajā transportā, attiecībā uz to, kā mēs spējam sekot, lai cilvēki, kas Latvijā tomēr iebrauc no ārzemēm, ievērotu pašizolāciju. Jo mums jārēķinās ar vēl ar vienu ļoti lielu bīstamu risku. Vairākās Eiropas Savienības valstīs tā dēvētie jaunie vīrusu paveidi, jeb celmi, ir guvuši plašu izplatību un izraisījuši tā saucamo trešo vilni. Un mums ir jāizdara viss mūsu spēkos esošais, lai Latvijā tā nenotiktu. Mums sāk samazināties šobrīd slimības izplatība. Slimnīcas vēl ar vienu ir pārslogotas. Mūsu pienākums ir novērst šo trešo vilni. To var izdarīt gan valdība ar savu rīcību, bet to nevar izdarīt bez jums, bez Latvijas iedzīvotājiem, bez katra no mūsu rīcības un saprātīguma un pacietības. Vēlreiz paldies visiem, kas ievēro šos ierobežojumus un tiešām novēl mums visiem lielu pacietību, līdz mēs varēsim atgriezties pie normālas dzīves, bet ne ātrāk kā pēc pusgada. Paldies un lūdzu vārds labklājības ministrei Ramonai Patravičai. Labdien visiem! Ministru kabinets apstiprināja rīcības plānu, kuru ir izstrādājis labklājības ministrija sadarbībā ar veselības ministriju un varam, lai ierobežotu COVID-19 izplatību sociālās aprūpes centros. Plāns aptver un sistematizē tos pasākumus, ko jau šobrīd labklājības ministrija dara, gan turpinot un atjaunojot, pilnveidojot vadlīnijas, izstrādājot jaunus priekšlikumus un ieteikumus, gan turpinot rīkot regulāras sanāksmes sociālo aprūpes centru direktoriem kopā ar veselības ministriju, veselības inspekciju, slimības profilakses kontrolas centru un Latvijas pašvaldību savienību, gan arī turpinot veikt laboratorisko testēšanu. Gan papildus ir iezīmēti un akcentēti tie virzieni,
kuros mums būtu jāvirzās, lai tiešām izvairītos no infekcijas uzliesmojumiem un maksimāli samazinātu saslimušo skaitu. Pirmais virziens ir operatīva jautājumu risināšana, otrais situācijas monitorings un kontrola, taisa skaitā ieviešot vienotu telefonu numuru, e-pasta adrese un operatīvi ikdienas apkopojot informāciju par situāciju sociālās aprūpes centros. Trešais virziens – epidemioloģisko drošību prasību ievērošana, taisa skaitā sociālās aprūpes centra direktoram ar rīkojumu nozīmējot atbildīgo personu par epidemioloģisko drošības prasību ievērošanu, kam pienākums nekavējoties informēt labklājības ministreju par radušies problēmu jautājumiem vai situāciju, kad ir nepieciešama palīdzība. Ceturtais virziens – infekcijas izplatības prevencija. Taisa skaitā pabeigt publisko iepirkumu COVID-19 antigēna ekspres testu iegādei un piegādei sociālajiem aprūpes centriem. Pilnībā kompensēt oksimetru iegādi visiem sociālās aprūpes centriem un kompensēt sociālās aprūpes centru izdevumus par individuālo aizsardzības un dezinfekcijas līdzekļu iegādi 50% apmērā par janvāri, februāri un martu. Piektais virziens atbalsts sociālās aprūpes centru darbiniekiem, sestais komunikācija ar tuviniekiem un institūcijām, un kā septītais virziens ir izejas pasākumi. Taisa skaitā noteikt kārtību vakcinācijas nodrošināšanai sociālās aprūpes centros, apkopojot informāciju gan par klientiem, gan par darbiniekiem, tie, kuri vēlas vakcinēties vai kuri šaubās, vai kuri šobrīd varbūt ir pieņēmuši lēmumu to nedarīt. Jau ir izsūtītas aptauju anketas un pēc provizoriskiem datiem esam saņēmuši, ka tiešām no klientu puses atsaucība vakcinēties ir liela. Pēc divām nedēļām nāksim ar ziņojumu par plāna īstenošanas gaitu un progresu. Šobrīd saslimšana sociālās aprūpes centros stabilizējās, no šī gada pirmās nedēļas tā samazinājās, un šobrīd ir tāds stabils līmenis, kas ir jācenšās ar visiem šiem pasākumiem, nu teikt, dabūt uz leju. Paldies, tas man īsim arī viss. Paldies, aicinājums un atgādinājums. Ja jums ir jautājumi, tad lūdzu celiet rokas vai arī iesūtiet mums jautājumu tērzētavā. Lūdzu vārds finanšu ministram Jānim Rēram. Es atvainojos, Rēra kungs, mikrofons. Labvakar, sākšu ar statistiku. Nodokļu nomaksas termiņu pagarinājums. Tātad valsts ieņēmuma dienests ir pieņēmis 20.399 lēmumus par kopējo summu 327 miljonu eiro, pagarinot nodokļu atmaksas termiņu uzņēmējiem posmā no viena gada līdz trīs gadiem. Dīksāvs pabalsti un algu subsīdijas. Tie ir tie pabalsta veidi, galvenais atbalsta veids patreizējā krīzes situācijā. Tātad informēšu, ka uz vakardienu esam saņēmuši 26 tūkstoši dīkstāvus un subsīdiju piešķiršanas iesniegumus par kopējo summu 26 miljonu eiro. Un kā tad mums ir veicies ar izmaksām? Ir izmaksāti pēc 12.644 iesniegumiem dīkstāvis pabalsta kopsumā 17,6 miljonu eiro apjomā un algu subsīdijas 5,8 miljonu eiro apjomā. 8500 pašnodarbināto personām ir izmaksāts kopēji dīkstāvis pabalsti 2,3 miljonu eiro apjomā. Un arī patentu maksātāji ir saņēmuši un turpina saņemt šo te atbalstu dīkstāvis pabalstu. 1800 patentu maksātāji ir saņēmuši 500 miljonu eiro atbalstu dīkstāvis pabalstiem.
lai mazinātu finansiālās problēmas, finansiālos riskus, ir arī palīdzības pabalsti, ko administrē Labklājības ministrija, un ir izmaksāti vecāku palīdzības pabalstu pagarinājumi 400 personām, bezdarbnieku palīdzības pabalstu izmaksāti 7000 personām, jaunā speciālista pabalstu izmaksāti 10 personām, slimības palīdzības pabalstu izmaksāti 100 personām un piemaksas dīkstāvs pabalstam par apgādībā esošo bērnu ir izmaksāts par 3400 bērniem, te jau 200 000 eiro apjomā. Skaitļi ir iespaidīgi, bet mēs gribam panākt vēl vairāk, jo pabalsti pienākās vairāk cilvēkiem nekā ir pieteikušies. Un mēs uzmeklējām grupas, kuras tad, kurām šis pabalsts pienākās, bet viņas nepiesakās. Un viena no šīm grupām bija frizieru un skaistumkopšanas pārstāvi. Mēs pagājušajā nedēļā mūsu sadarbība vainagojās ar izmaiņām noteikumos. Un gribu teikt, ka uz šodienas rītu bija 340 iesniegumi, tagad jau ir ziņa par 470 iesniegumiem. Šodien bija webinārs valsts ieņēmumu dienestam ar šīs nozares pārstāvjiem, bija vairāk nekā 100 cilvēki, un valsts ieņēmumu dienests vēl rīkos turpmāk arī šādus webinārus, un ļoti laba atsauksme un atsaucība par šiem skaidrojušiem datiem. Tātad divu dienu laikā pieteicās trešdaļa no tiem, kas ir pieteikušies divu mēnešu laikā. Un tas ir tas virziens, kurā mums ir tālāk jāiet. Tas pats ar apgrozāmo līdzekļu atbalstu. Pēc mūsu aprēķiniem viņš ir nepieciešams vai kvalificētos vairāk nekā 10 000 uzņēmēji, bet pieteikušies ir 3000 600 uzņēmēji par kopējo summu 26 miljonu eiro apjomā. Sākotnēji mums likās, ka mēs nespēsim izmaksāt līdz mēneša beigām šādu daudzumu, nevis finanšu ziņā problēmu, bet ka daudz pieteikušies uzņēmēji. Jo vasarā, administrējot valsts atbalsta programmas, dienā varēja noadministrēt 150-170 uzņēmumus, nevairāk. Mēs, valsts ieņēmuma dienests, pagājušu piekdienu jau no dažiem desmitiem dienā nonāca līdz 100, un vakar jau bija 627 iesniegumi izskatīti un izmaksāts uzņēmējiem 3,5 miljonu eiro apjoms. Tas nozīmē, ka līdz piekdienai maksimums līdz sestdienai visi iesniegumi, visi 3600 iesniegumi tiks izskatīti, un tam tiem uzņēmējiem, kuriem pienākās, šis atbalsts tiks arī izmaksāts. Viennozīmīgi mēs arī vērtējam, kādēļ uzņēmēji nepiesakās. Esmu devis uzdevumu ministrijas pārstāvjiem sazināties ar uzņēmējiem, kuru sarakstu iesniedz valsts ieņēmuma dienests, lai noskaidrotu apstākļus vai iemeslus, kādēļ tad uzņēmēji nepiesakās šādam atbalstam. Vairums uzņēmēju, kas tika aptaujāti, un mēs šo darbu arī turpināsim, uzrunāsim arī turpmāk uzņēmējus. Vairāki, ļoti daudzi atzina, ka viņu biznes nav cietis, ka viņu biznes attīstās labi, cik nu var attīstīties labi šādos apstākļos, un praktiski viņi, izvērtējot situāciju, nav pieteikušies šim atbalstam. Tā kā mēs meklējam veidus, kā paplašināt šo atbalsta saņēmējus, ne tikai paplašinot noteikumus, bet arī uzrunājot tos, kurus pēc datiem, pēc uzņēmumu valsts ieņēmuma dienesta datiem mēs varētu apzīmēt kā tos, kuriem būtu šāda palīdzība nepieciešama. Paldies! Satanais. Paldies pāriem pie nākamās preses konferences sadaļas žurnālistu jautājumiem. Aicinājums ir vienā reizē uzdot vienu jautājumu. Un arī precīzi norādīt, kam jūs savu jautājumu adresēt. Un lūdzu, sāksim ar Sanitu no Delfiem. Labdien! Man ir jautājums ministra prezidentam un veselības ministram.
Vakardien STKC izplatīja paziņojumu presē, kurā bija teikts, ka to 200 maģisko skaitli, kad varētu samazināt ierobežojumus, mēs varētu sasniegt mēnešu laikā. Ministrs šodien saka, ka pusotra mēnešu laikā. No šī izriet mans jautājums, vai jūs jau valdībā apspriežat un vai sabiedrībai ir jāgatavojas, ka ārkārtējā situācija un stingri ierobežojumi tiks pagarināti līdz februāra beigām vai marta vidum? Paldies. Paldies, lūdzu vārds Pauļutkungam. Paldies, Uplējs kundze, jūs patiešām rūpīgi klausaties un otverat šādas atšķirības mūsu izteikumos, un es domāju, ka tas ļoti labi. Šajā gadījumā mēs runājam par vienu un to pašu Pirvošikovu kungu prezentāciju, droši vien, ka būtu kādreiz arī vērtīgi, ka mēs varētu jums šīs te bildītes parādīt, jo tās tiešām ir uzskatāmas. Un mēs šajā gadījumā runājam par vienu un to pašu līkni, proti, ja šī samazinājuma tendence, kas šobrīd ir, šādā tempā turpinātos, tad februāra beigās vai marta sākumā mēs nonāktu pie šī te, nu, robeža lieluma, kuru es jau nosaucu, kas ir daudz minēts pēdējās dienās, kas ir 200 saslimšanas 14 dienu laikā 100 tūkstošiem iedzīvotājiem. Atgādinās šobrīd, ka mēs esam pie 600, ja? Līdz ar ko tas ir ļoti tālu. Un vai februāra beigas, marta sākums ir mēnesis vai pusotra mēneša, nu, atvainojiet, mēs ar premjeru varbūt esam mazliet nopaļojot, izteikušies neprecīzi, bet mēs runājam par vienu un to pašu līkni. Diskusija valdībā par to, kā rīkoties pēc 7. Februāra, mums stāv priekšā. Ir nepieciešams sarunas starp ministriem, ir nepieciešams sarunas ar nozarēm, ir nepieciešams sarunas ar epidemiologiem, infektologiem un citiem speciālistiem. Tas viss mums stāv priekšā tuvākās divas nedēļas un par pieņemtiem lēmumiem mēs informēsim. Paldies. Paldies un lūdzu vārds ministra prezidentam. Jā, paldies, man liekas, veselības ministrs ļoti akurāti atbildēja. Diskusija mums vēl stāv priekšā, kas būs pēc 7. Februāra, bet ir skaidrs tas, ka ja mēs kopīgi varam noturēt situāciju, kāda viņa ir, kas ļauj samazināties skaitļiem, tad nu, projekcijas rāda, ka ja nekas neizmainītos, tad februāra beigās, marta sākumā mēs varētu nonākt līdz tam skaitlim, kur mēs varētu izsvērt kaut ko atkal mainīt atvieglojumu ziņā. Bet tas tikai norāda uz to, ka mēs esam uz pareizā ceļa, bet mums vēl šis ceļš ir jānoiet kopīgiem spēkiem. Mums ir jābūt pacietīgiem, bet tas šobrīd rezultāti rāda, ka tas, ko mēs darām, ir pareizais virziens, ka tomēr skaiti nevis palielinās, viņi nedaudz sāk samazināties, un šis ir tas virziens, uz kā mums visiem ir kopā jāstrādā. Paldies, lūdzu vārds Ilzē no LSM. Sveicināt, man ir jautājums premjeram, negluži saistībā ar šīs dienas tēmu, bet izmantošu iespēju un pajautāšu. Izdevums politiko vēstīja par 18. Janvāra Baltijas premjera vēstuli Portugāles premjeram, un man interesē, vai premjeras apstiprina šādu vēstuli, par ko vai šajā vēstulē varētu iet runa par Lietuvas un Polijas iztrūkstošo dzelzceļa posmu, un vai var apstiprināt vai noliegt, ka Baltijas valstis ir arī gatavas bloķēt atvesaļošanās fonda iedarbināšanu, ja naudu nesaņems ir runa par 1,4 miljārdiem eiro, kas it kā esot solīti vasarā. Paldies. Jā, paldies jums par jautājumu. Tātad mēs Baltijas valsts trīs vadītāji parakstījām šādu vēstuli nosūtījām Portugāles prezidentūrai. Mēs atgādinām Portugāles prezidentūrai par mūsu kopīgo vienošanās, kas arī bija Eiropadomē, par daudzgadu budžetu taiskaitā, kur iekšā ir arī paredzēts finansējums Rail Baltic projekta pilnīgai īstenošanai. Mēs vienkārši atgādinājām viņam šo. Mēs zinām, ka šobrīd notiek, tā varētu teikt, nu, detalizētākas diskusijas arī Eiropas parlamentā. Ir atsevišķi spēki Eiropas parlamentā, kas gribētu ieviest kaut kādas korekcijas līdz šinējā vienošanās. Mums Baltijas valstīm, arī Latvijai, tai skaitā ļoti svarīgi, ka šis
finansējums tiek atstāts tā, kā vienošanās ir bijusi, un mēs aizrakstījām vēstuli Portugāles premjeram, kas ir prezidējušā vēl šobrīd, kā tāds laipns atgādinājums, ka mums tik tiešām ir svarīgi turēties pie norunātā, kas ir bijis Eiropas padomē, un kur Eiropas parlaments arī ir jau piekritis. Jā, es vēl prasīju arī par, vai runa par Lietuvas polijas iztrūkstošo posmu, un vai jūs esat gatavi arī bloķēt, valsts ir gatavs bloķēt visu atvesaļošanas fonda iedarbināšanu, jo šī nauda netiks piešķirta? Es varu vēlreiz atgādināt, ka ir runa par vienošanos, kas jau ir panākta, kur iekšā ir tais skaitā Rail Baltic finansējums, kas būtu visās mūsu valstīs. Mums šis finansējums ir ļoti svarīgs. Šī vienošanās ir panākta Eiropa padomē. Eiropa padoma, tas bija Vācijas prezidentūras laikā, panāca arī šo pašu vienošanās ar Eiropas parlamentu. Mēs zinām, ka parlamentā tagad ir politiskie spēki, kas vienotru jautājumu uzdod par šo vienošanās, bet mums ir svarīgi, ka mēs paliekam pie šīs vienošanās. Es vēlreiz atkārtot, tā vienošanās jau ir panākta. Es paldies un ejam lūdzu tālāk un lūdzu vārds jautājumam Gaļinai no Leta. Jā, sveicināt. Man būs jautājums Petrāvičas kundzei saistībā ar šo apstiprināto plānu. Vai ir aplēsts, cik daudz līdzekļu būs nepieciešams šim te visam aktivitātēm, jo vakar arī LPS norādīja, ka pašvaldībām ir nepieciešams atbalsts daudzām no aktivitātēm, kas ir iezīmētas šajā plānā? Paldies. Paldies par jautājumu. Šajā plānā ir ietverts 50% finansējums no līdzekļiem, kas tiek iztērēti sociālās aprūpes centros individuālo aizsardzības un dezinfekcijas līdzekļu iegādēji, un trijiem mēnešiem tas sastāda summā 800 000. Kā arī tiek kompensēti oksimetra iegāde, lai gan viena oksimetra cena ir apmēram ap 30 eiro. Tas tiek kompensēts pašvaldībām. Paldies. Mēs pašvaldības runāja arī nu, par šo psiholoģisko atbalstu sats darbiniekiem un citām lietām, kur vēl tā kā tas vēl nav skatīts. Jā, mēs esam iekļāvuši arī tādu atbalsta veidu, ja tās būtu nepieciešama supervīzija vai psihologa atbalsts. Šobrīd, cik iespējams, to darīsim savu budžetu ietvaros, bet, ja nepieciešams, tad, protams, griezīsimies pēc līdzekļu neparedzētiem izdevumiem. Paldies. Paldies, saprotu, kad veselības ministram ir papildus komentārs. Jā, es gribētu piebilst to, ka viens no kritiskiem jautājumiem, ko Petrāvičs kundze jau pieminēja, ir panākt, ka šajos sociālās aprūpes centros ir pieejama arī reāla mediķu klātbūtne, mediķu pakalpojumu pieejamība. Un ar to prasību, ka šādai ir jābūt, jo nekas nav līdzēts, ir nepieciešams iespējams papildus sniegt atbalstu finanšu izpratnē, mainīt varbūt tarifus saistībā ar ģimenes ārstu sniegtiem pakalpojumiem, sociālās aprūpes centriem. Iespējams ir jāiet uz risinājumu, ka arī, teiksim, ir papildus medpersonāls piesaistāms arī no malas, kam ir nepieciešamā kvalifikācija, kas saucamā dienas aprūpe, ja, kad šie speciālisti atbrauc un sniedz pakalpojumus un tad dodas prom, ja certificētas māsas un tam līdzīgi. Respektīvi, arī šim iespējams būs nepieciešams finansējums. Šajos jautājumos Veselības ministrija ar Labklājības ministriju strādā kopā. Es paldies, ejam tālāk un lūdzu vārds jautājumam Ģirtam no LTV. Jā, labdien, paldies. Ministra kungi jau izteicās par saslimstības piebremzēšanos. Gribētos dzirdēt varbūt arī Juriju Prevoščikovu komentāru šajā jautājumā, vai šī saslimstības mazināšanās, vai tā ir tiešām pamats kādam piesardzīgam optimismam, vai tas ir tikai tādas statistikas svārstības, un kāds būtu arī viņa redzējums uz to, ka tas premjera minētais nākamais ceļš ir jāiet, vai jo šobrīd varētu būt kārdinājums, varbūt, zināmā mērā atslēgt sabiedrībai, jo mēs tiešām varam atslēgt, vai nedrīkst zaudēt modību. Un otrs jautājums, varbūt arī par Vašiko kungs varētu nedaudz sīkāk nokomentēt šo te maģisko spēksni kumulatīvais rādītājs 200 cilvēki uz 200 infekcijas 100 000 iedzīvotāji.
kādēļ tieši šāds liekstis un, un kas varētu mainīties, teiksim, ka viņš ir sasniegts tīri praktiskā ziņā, vai tas pazīmē, ka tad mediķiem ir vieglāk un atbildīgiem kontrolēt slimības izplatību. Paldies, es saprotu, ka sākam tad par Vaškau kungu. Labi, jautājumi par Vaškau kungu. Jā, labvakar, paldies par jautājumiem. Nu, pirmais jautājums saistībā ar to, cik ilgi mēs patiešām ilgāk nekā nedēļu. Mēs novērojam saslimstības katru dienu, saslimstības samazinās, mēs vērtējam. Vērtējam septiņas dienas pret iepriekšējām septiņām dienām, lai būtu, nu, lai nebūtu ikdienas svārstības ņemtas vērā. Mēs vērtējam šo tendenci, bet šis samazinājums stabils, bet principā pietiek tāds mērens, lēns. Viņš apmēram 10, 20, 12, 13% katru dienu vērtēja šo situāciju, bet galvenais, ka viņš ir stabils, mēs neredzam, kā viņš būtu apstājies, viņš iet uz leju lēni, tāpēc nav grūti arī bija prognozēt, kad mēs sasniegsim to rādītāju, kurš ir būtu svarīgs. Mēs to rādītāju varam izvērtēt, protams, grūti saprast, kas ir, ko nozīmē 200 gadījumi uz 100 tūkstoši iedzīvotājiem 14 dienu laikā. Vienkārši parastajos ciparos, tas nozīmē, ka 270 cilvēki jaunie gadījuma dienā. 270 pašreiz. Mēs strādājam ar 750 gadījumiem dienā. Pirms, kad bija Ziemassvētki un jaunais gads, toreiz mēs registrējam vairāk nekā 1000 gadījumus dienā. Tad 750 gadījuma dienā pašreiz, un to mēs, uz ko mēs ejam tagad, 270 gadījumi, kurus principā ar esošu kapacitāti būtu iespējams pietiekami labi parvaldīt no epidemiologiska viedokļa, rūpīgāk izsekot infekcijas izplatīšanas ceļus un neļaut tālāk izplatīties šai infekcijai. 270 gadījumi diena, tas nenozīmē, ka jau būs sasniegs kaut kas ļoti, ļoti labs, tā ka mēs varam svinēt uzvaru par šo infekciju. Tas nozīmē, ka vēl būs 40 gadījumi diena, kas būs stacionēti. Šie pacienti, bet 40 stacionētie dienā principā slimnīcas ar esošiem resursiem ir gatavas labāk parvaldīt šo situāciju. Mēs orientējamies uz Eiropas, iepriekš Eiropas Savienībā izskanējušiem rādītājiem. Mēs drusiņi paaugstinājam šo līmeni no 150 līdz 200, ievērojot vairākus aspektus. Un, kā iepriekš bija pateiks, ja tāda tendence, 10-12 gadījumi samazinājuma tendence turpināsies, patiešām mēs varam sasniegt no 23. februāra līdz 28. februārim. Bet tas arī diezgan optimistisks scenārijs, un ja gadījumā tomēr būs kaut kādas dienas, kaut kādas nedēļas, kad būs saslimstības samazinājuma tendence tomēr apstasies, protams, šis laiks varētu būt ilgāks. Un ja būs tomēr kaut kas nostrādās vēl labāk, ja mēs redzēsim labāku samazinājumu tendenci, nu, protams, šis līmenis būtu sasniegts izsakajā laika posmā. Vēlreiz mēs, un ko es vēl gribu uzsvert, tas neliecinās, ka mēs uzreiz uz zaļu zonu aiziesim, jo projām būs sarkana zona, bet viņi nebūs tumši sarkanā. Mums būs iespējams strādāt efektīvāk, un ar esošiem resursiem efektīvāk pārvaldīt situāciju. Un ņemot vērā jauna celma izplatīšanos Eiropā, ja mums būs zemi radītāji arī pieaugot saslimstībai, kuru izraica jauns celms, mēs aiziesim netik tālu uz augšu ar šo saslimstību, kā būtu aizgājuši ar esošo lielu saslimstību, ja jauns celms sāks izplatīties. Mums vajadzētu samazināt, ļoti svarīgi samazināt saslimstību, ja pat pieaugot saslimstību ar jaunu celmu, mēs būsim gatavi tomēr labāk parvaldīt situāciju. Paldies! Paldies, manuprāt, par Vaškau kungs ļoti izsmeļošu atbildēju, līdz ar to varam iet tālāk. Un šobrīd es dodu vārdu jautājumam Ingai no Jelgavniekiem. Jā, paldies! Man būs jautājums Reira kungam. Sakiet, vai var nedaudz konkretizēt par kādiem kritēriju iespējamām izmaiņām atbalsta instrumentu saņemšanai mēs varētu ceturtdienu izdzirdēt?
Paldies. Tātad divas galvenās problēmas ir uzņēmumi, kuri ir dibināti 2020. Gadā un kur apgrozījums ir krities pret 19, kuram nav iespēja izmērīt apgrozījumu kritumu pret 19. Gadu. Un otrs ir paplašināt to uzņēmēju sarakstu, kurš varētu pieteikties tātad nevērtējot, tas ir Latvijas Bankas piedāvājums, nevērtējot apgrozījumu vai veiksmīgu transformāciju, bet ja uzņēmumi ir uzrādījuši vismaz 10% apgrozījumu no 19. Gada Covid periodā, tad arī šādiem uzņēmumiem būtu tiesības pieteikties atbalstam. Mēs runājām konceptuāli un vēl atbalsta grupā uzņēmēju darbībai un strādājošiem šis jautājums tiks vai formulējums tiks pieslīpēts un sagatavots ceturtdienas valdības sēdē. Paldies, man ir aicinājums vairāk mēdiem rokas necelt, jo vienkārši šobrīd ļoti daudz jau ir pacelts rokas, un viens vienkārši mums ir tojās, mums tiek drīz tiks izsmeltas viss laiks, kas atvēlēts preses konferencē. Un ejam tālāk, un lūdzu vārds Raibiem no Leta. Sveiki, dzirdēt. Jautājums būs Rēra kungam, arī saistībā ar iepriekš uzdoto jautājumu. Fiskālās disciplīnas padome jau pagājušajā nedēļā kārtējā ziņojumā norādīja, ka valsts nekā atbalsta apmērs Covid krīzē ir mazāks nekā plānots, tāpēc atbalsts būtu jāpārskata. Šodien valdība runāja par izmaiņām apgrozāmo līdzekļu atbalsta programmā, bet ņemot vērā fiskālās disciplīnas padomes ieteikums, vai tiek apsvērta iespēja koriģēt vēl kādu atbalsta programmu? Paldies! Tātad pamat doma šim ziņojumam bija saistīta ar to, ka atbalsts nenonāk pie uzņēmējiem vai pie strādājošiem. Tālāk arī ziņojumā ir minēts, ka valdība meklē risinājumus un kā viens no risinājumiem ir nozaru ministrijām uzrunāt tās grupas, kuras kvalificējās atbalstam, bet nepiesakās. Un ar to mēs arī nodarbojamies. Bet lielas izmaiņas gan dīkstāvis pabalsta sistēmā, gan subsidētās darba vietas sistēmā, gan apgrozāmo līdzekļu sistēmā mēs neplānojam. Atgādināšu, ka ņemot vērā, ka ir pieaugusi minimālā alga no 1. Janvāra no 430 uz 500 eiro, mēs arī palielinājam minimālo summu dīkstāvis pabalsta un subsidētās darba vietas pabalsta izmaksai. Kā arī esam pieņēmuši lēmumu dubultot apgrozāmo līdzekļu palīdzības programmu un šo programmu ieviest ikmēnešu programmu, kas nodrošinātu uzņēmējiem tiesības vai iespējas izmaksāt daudz plašāku atbalstu apgrozāmiem līdzekļiem, tātad vai nu siltuma rēķiniem, vai īres maksā vai preču krājumiem un tā tālāk. Līdz ar to nozīmīgas izmaiņas šajā pabalstu sistēmā mēs nesaskatām. Gribu atgādināt, ka janvāra pieņemtie lēmumi minimālā summa, kas būs par janvāri izmaksās, varētu sasniegt 70 miljonus eiro un atgādināšu, ka pavasara krīzes laikā kopā 3,5 mēnešos tika izmaksāta 50 miljoni. Šeit janvārī vien, par janvāru vien būs vairāk nekā 70 miljoni izmaksas. Paldies, jau tālāk un lūdzu vārds jautājumu Anastasijai no LTV 7. Jā, labvakar. Man ir jautājums Pavļuta kungam. Cik saprotu, šodien valdībā arī prezentējāt to iespējamo vakcīnu piegādes grafiku, kur nu, vēl daudz datumi ir neapstiprināti. Kad varētu teikt, nu, kad mēs zināsim precīzi, būs vai nebūs, un vai Latvija varētu ietekmēt AstraZeneca's piegādes, nezinu, devu daudzumu vai vispār šo procesu? Paldies! Paldies. Nu, jāsaka, šodien gan vakcīnu piegādes grafiku detalizēti mēs neprezentējām. Bija saruna par vakcinācijas gaitu, tostarp arī tuvākās gaidāmās vakcīnu kravas.
kas attiecās uz to, ko mēs šobrīd zinām un varam paredzēt, mēs varam puslīdz droši rēķināties tikai ar februāra piegādēm. Un attiecībā uz AstraZeneca, tas, ko varam šobrīd apliecināt, ir tā informācija, ko AstraZeneca mums ir sniegusi par piegādēm februārī, tātad tuvākajā mēnesī. Attiecībā uz to mēs esam paredzējuši, precīzāk AstraZeneca ir paredzējusi, veikt trīs piegādes kopsumā aptuveni 73 tūkstoši devu. Ja, kas ir relatīvi maza daļa no tā kopējā apjoma, ar kuru mēs sākotnēji rēķinājāmies 424 tūkstoši pirmajā ceturksnī kopumā, tātad līdz aprīlim. Bet tieši cik lielu apjomu mēs saņemsim martā, mēs vēl nezinām. Līdz ar ko par to kopējo apjomu šobrīd es jums komentēt nevaru. Mēs zinām, ka AstraZeneca mums ir solījusi 73 tūkstošus devu februārī. Tas mums ļaus veikt sociālās aprūpes centru vakcināciju un sākt ar trešās fāzes vakcināciju, kas ir vecāku gadagājumu cilvēku. Paldies un lūdzu jautājums Sanitai no Deltiem. Mums jautājums ir finanšu ministram un arī ministra prezidentam. Tātad partija progresīvai, kas ir jūsu valdības koalīcijas partneri Rīgas domē, vakardien nāca klajā priekšlikumu krīzes laikā piemaksāt katrā ģimenē par bērnu 100 eiro mēnesī. Mans jautājums ir tāds, vai jūs esat gatavi to apspriest un ko jūs domājat par šādu priekšlikumu? Paldies. Vārds Pauļeta kungam. Es ļoti atvainojos. Es ar samulsu. Tātad mums ir pirmkārt šī grupa un atbalsts tiek runās par tiem cilvēkiem, par tiem strādājošiem vai par tiem uzņēmējiem, kuriem ir apgrūtināti ieņēmumi un apgrūtināti jebkura tikšana pie iztikas līdzekļiem. Tā ir primāra lieta. Tādēļ mums ir gan subsidētās darba vietas, gan dīkstāvis pabalsti. Un uzreiz jāsaka, ka šīm kategorijām mēs automātiski paredzam papildus arī piemaksu par katru apgādību esošu bērnu. Tātad informācija tiem darbiniekiem, kuri ir pieteikušies vai uzņēmēji, kuri pieteikuši savus darbiniekus, izmaksājot šos divus pabalstus, automātiski tiek informācija nosūtīta uz Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūru un par katru bērnu saņem 50 eiro. Tāda ir šī situācija un būs, ja būs piedāvājumi, un mēs ar Labklājības ministriju teiksim, varētu teikt, online sazinamies un mēram to situāciju, un ja būs piedāvājumi, tad izskatīsim ne tikai šādus, bet jebkurs cits arī piedāvājums. Bet pirmkārt gribu pateikt, ka mums vissvarīgākais sākt rūpēties vai turpināt rūpēties par tiem, kuriem nav ieņēmumu. Un tā kategorija, ko jūs minējāt, ja dīkstāvu subsidētās darbvietas, tām ir palīdzība. Es ļoti atvainojos par nelielam izteiklu, bet par sajaucu runātājs. Bet, manuprāt, Ērkungs atbildēs jautājumu. Tā kā mēs varam iet tālāk. Un lūdzu vārds Gatim no TV3. Labdien, man ir jautājums ministru prezidentam. Aizsardzības ministrs Artis Pabriks uzskata, ka atsevišķus ierobežojumus būtu vērts mīkstināt, vai jūsu teiktais, kā līdzinēja ierobežojumi ir devuši rezultātu, liecina, ka jūsuprāt visiem ierobežojumiem, kas šobrīd ir spēkā, tomēr būtu jāpaliek spēkā arī pēc 7. februāra? Paldies par jautājumu. Mēs esam jau daudz dzirdējuši arī no veselības ministra, no Pervošiko kunga, ka mēs vēl, diemžēl, esam patāli no tā skaitliskā sliekšņa, kur epidemiologi, un tie laikam gan Latvijas, gan arī Eiropas epidemiologi uzskata, ka ir iespējams runāt par tādiem kaut kādiem ierobežojumu atvieglojumiem. Tātad mums vēl ir kāds ceļš ejam līdz tam. Par apstākļiem, kādi
būs pēc 7. februāra, mēs vēl runāsim, bet ir skaidrs, ka mēs šobrīd nevaram, diemžēl, domāt par to, ka mēs kaut ko nu, tā būtiski atvieglosim, jo ne tikai tas vīrus Latvijā ir joprojām, bet vēl ir šis te drauds no šī jaunā vīrusa mutanta pavēda. Un mums ir tāda diezgan biedējoša mācība, ko mēs varam noskatīties no Īrijas, kura īsi pirms Ziemassvētkiem ar faktiski ļoti zemiem saslimstības rādītājiem atcēla praktiski visus nu, galvenos ierobežojumus. Tā rezultātā divu nedēļu laikā Īrija no pozīcijas, kas bija laikam zemākā Eiropā, pat zem Somijas, viņi izauga pilnīgi geometriski virs, nu, bija viena no valstīm, kur bija vislielākās šī saslimstība, viņi bija spiest atkal slēgt ne tikai visus veikals, bet liela daļa arī savu strādājošo uzņēmumu, lai cīnīties ar šo pēkšņo un ļoti bīstamo uzliesmojumu, kas arī ietekmē viņa slimnīcas darbību. Tātad mēs varam redzēt, kas notiek, ja pār agri, vai pat šobrīd, pat it kā labos apstākļos atceļ visus ierobežojumus, ir gaidām ļoti straujuši un ļoti bīstām saslimstīt pieaugums. Tātad mums ir jāturpina tas ceļš, jāsamazina šī saslimstība, jādod atspaids mūsu slimnīcām, atcerēsimies, ka mūsu slimnīcas kopš 10. Decembra ir krīzes stāvoklī. Viņas ir spiestas atcelt, atteikt dažādu veidu pakalpojumus, lai varētu šo lielo pieplūdušo COVID pacientu skaitu uzņemt un arī šiem cilvēkiem palīdzēt. Tātad tā krīze mūsu slimnīca sistēmā ir ļoti īsta. Arī šodien mums kopējā sēdē krīzvadības padomu mums arī atgādināja un skaitliski parādīja, un tās prezentācijas laikam arī publiski pieejamas, ka tā situācija joprojām ir ļoti nopietna. Tātad mums ir jādomā par mūsu slimnīcām, mums ir jādomā par mūsu mediķiem, mums ir jādomā par tiem cilvēkiem, kuri varētu nonākt slimnīcā, un lai viņi nenonāk, lai viņi vispār nesaslimtu. Tātad mums ir jāturpina strādāt pie kopējās saslimstības samazināšanu. Paldies. Paldies, paldies. Es divas vai trīs reizes pārbaudīju un pārliecinājos, ka nav vairs pacelt roku, nav arī iesūtīt jautājumu. Un es aicinu nespriest bargi, ja mēs ja tiek pieļautas kādas nelielas kļūdas. Šai brīdī es saku, kad liels paldies visiem preses konferences dalībniekiem, žurnālistiem, klausītājiem, skatītājiem, kā arī kolēģiem no valsts kancelēs, kas palīdzē norganizēt šo preses konferenci. Ar šo paziņoju, ka preses konferences slēdzam. Vislabu, līdz nākamajai reizē. Ar labvakaru!